vectēvs bija ļoti prātīgs. Cits šo jaunas godas svārkus un bija ar savu spēku plātīgs, bet vectēvs uztaisīja zārku. Es negribu, ka citiem raizes, ja gadās nomirt man ar joni. Nu atliks jums līdz kapiem aiznest un uzlikt virsū kādu kroni. Zārks, protams, tukšā nestāvēja, pats vectēvs bijīgi un rāmī. Tur lika iekšā zāļu tējas un reizēm kādu medus rāmī. Būs labā smarža mūža mājai, kad 12 stundas itīs. Viņš teica, pieceļoties kājās un izņēma no bārda zvitī. Uz bēmiņiem viņš bieži gāja, kaut bērni teica, ko tu maisies, bet kaktā zārks to brīdināja. Daudz laika nav vairs vecais taisies, un vectēvs vaigas viedros prāvās un nešķīrās no savas mītes. Ar bez miegu pa naktīm kāvās, no rītā kalbiju strīpās. Viņš nedomāja kaut kur plāsties, bet aizmūrējās kādā rītā. Es skaļu saucu, vectēv, mosties! Vectēv, mosties! Viņš nepamodās vairs aiz